Jēkabpils pilsētas pašvaldības rīkotajā preses konferencē masu mediji tika iepazīstināti ar Jēkabpils bērnu un jauniešu centra jauno jaunatnes lietu speciālisti Elīnu Ziediņu. Darba gaitas viņa uzsākusi 2. Martā. Elīna Ziediņa stāsta, ka viens no viņas galvenajiem uzdevumiem ir iedzīvināt Jēkabpilī jaunatnes politikas stratēģiju. Praktiski tas būtu, ir tas, ka es vēlos, protams, būt pieejami jauniešiem, gan individuāli, gan jauniešu grupām, gan jauniešu nevalstiskajām organizācijām un sadarboties, un tas galvenais mērķis ir tas, lai jauniešiem ir tā iespēja uzzināt, kādas viņiem ir iespējas, gan vietējā, reģionālā, gan starptautiskā mērogā, un jā, kādas aktivitātes notiek, kādi projekti notiek, jo iespēju ir daudz, un arī informācijas ir daudz, bet nevienmēr viņa visā ir pieejama vienkopus. Kas arī ir tā kā izaicinājums. Jā, mans mērķis arī ir saprast, kāds ir jauniešu noskaņojums, kādas ir viņu vajadzības un vēlmes, un ko mēs varam pilsētā nodrošināt, lai tad arī uzlabotu viņu dzīves kvalitāti. Ar jauniešu projektiem Elīna darbojusies jau 15 gadus. Viņai ir pieredze arī pašvaldību darbā, jo iepriekš viņa strādāja Salas novada pašvaldībā. Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs Aivars Kraps uzsver, ka izvērtējot kandidātus jaunatnes lietu speciālista amatam bērnu un jauniešu centrā, viņu esot uzrunājis Elīnas Ziediņas redzējums par sadarbības attīstīšanu starp jauniešiem un pašvaldību, kā arī viņas redzējums par jaunatnes politikas veidošanu Jēkabpilī. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.